Nacionālajos bruņotajos spēkos dienestā šobrīd ir 71 līga. Viena no viņām ir līga Safronova, kura profesionālajam militāriem dienestam pieteicās pirms aptuveni 15 gadiem. Neteiktu, ka varbūt primāri tas, kad man dzimšanas diena ir 18. novembrī, bet ņemot vērā to, ka arī vecvecāki ir dienējuši, tad radinieki, brālēni, tad man likās, ka es kā Latvijas pilsonis arī varu būt tiksim, tāds mazais aizstāvis savai valstī un ģimenei. Tev sanāk vārdiena un dzimšanas diena ļoti zīmīgās dienās. Tieši tā. Vecāki par to parūpējās. Šobrīd viņi iestājusies Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, lai piepildītu savu sapni un kļūtu par virsnieci. Zilais uzplacis nozīmē KSV komandējušā sastāva virsnieks, un VS ir vada seržants. Uz doto brīdi mani pienākumi ir vada seržanta pienākumi. Kamēr līga Safronova dienestā jau ir aptuveni 15 gadus, cita līga, līga Putrājuma, ar militāro jomu saistīta kopš pagājušā gada, kad iestājās zemes sardzē. Karš Ukrainā ļoti daudz ko lika pārdomāt, un tad es nolēmu. Es izvērtēju, ko es darītu, ja kaut kas tāds notiktu arī Latvijā. Un pirmā doma bija tā, ka es nebēgtu, nu, tā tad es gribētu būt arī noderīga. Nu, tad loģiskais secinājums bija, ka noderīgs tu vari būt tad, ja tu esi trenēts un zinošs un zemesardze, tad bija nākamais loģiskais solis. Viņa ar savu izvēli iesaistīties zemesardzē ir ļoti apmierināta, neskatoties uz sākotnējām grūtībām. Grūti bija apzināties jau tādā pietiekami pieaugušā vecumā, ka tev ir atkal jāmācās no nulles, jo mēs esam pieduši pie savas komforta zonas, mēs esam civilajā dzīvē speciālisti, mums viss labi senāk, un zemesardzē tu atkal apgūsti pilnīgi jaunu pasauli, kas ir izaicinājums, bet drīzāk psiholoģiski. Vienkārši noskaņot sevi uz apgūšanu, uz kļūdām, uz kļūdu labojumiem un progresu. Kā jau līgas, viņas ik gadu kārtīgi svin savu vārdu dienu un vasaras salgriežus. Katrai no līgām ir savas tradīcijas, kas ikreiz tiek ievērotas. Māja tiek sakārtota attiecīgi, lai sagaidītu viesas, tās pašas bērzu mējas un siera gatavošana, alus brūvēšana, kas ir vairāk tā kā tēta ziņā. Vakarā ir sēdēšana pie ugunskura, dziedāšana un ja ir mazāk uguntiņa, tad arī lekšana pāri ugunskuram. Es esmu tā līga, kam parasti svētki nav standarta scenārija, bet pārsvarā tas ir vai nu tad dabā ar labiem draugiem, vai arī atkarībā no tā, cik daudz svētku dienas ir konkrētajā gadā, es cenšos arī kaut kur aizdoties tuvākā vai tālākā ceļojumā. Šogad visticamāk tuvākā neizbēgami ir rabarbermaize, neizbēgams ir paštaisīts siers un vispārējais. Ja ir laba kompānija, vispārējais būs. Vēlot gan līgām, gan jums priecīgus svētkus, Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas Tele.